Daudzi kaimiņos vai darba kolektīvā nevēlētos redzēt cilvēkus ar garīga rakstura traucējumiem. Ļaudis ar kustību, redzes un dzirdes traucējumiem gan pieņem vairāk, stāsta labklājības ministrijā. Cilvēku, kurš domā un uzvedas savādāk, ir grūtāk pieņemt. Tas prasa lielāku tādu izpratni un attieksmes maiņu no ikviena no mums. Bet pamazām šī attieksme mainās un tendence ir uz labo pusi. Lai palīdzētu viņiem labāk iejusties, vajag vairāk sabiedrībā balstītu pakalpojumu. Turklāt jāinformē sabiedrība, ka šie cilvēki nav bīstami un nevienu neapdraud. Biedrība Rīgas pilsētas Rūpju bērns palīdz cilvēkiem ar intelektuālās attīstības traucējumiem. Cilvēki ar intelektuālās attīstības traucējumiem apmeklē šo darbnīcu, un ikdienā tātad mēs nodarbojamies ar papīra pārstrādi. Un tātad šis ir ļoti labs process tādām ļoti radošām nodarbībām. Biedrības radošā darbnīca šodien bija arī Vērmanas dārzā. Ko jūs darat ikdienā darbnīcā? Smalcinam grāmatas plēšam un dokumentus plēšam un arī taisam masas, papīra masu. Šodien darbnīcā no papīra masas tika gatavoti magnētiņi un trauki. Reku, šāda bļoda ir izveidota no papīra. Sarežģīti tādu izveidot? Nu, kā to ņem? No sākuma man bija sarežģīti, bet tāt jau esmu pieradis jau iemācījies. Turpat sastopam arī Aleksandru, kas savu ikdienu pavada biedrības darbnīcā. Ir tādi ciemiņi, kur atnāk paskatīties, ko jūs darat. Bet nav tāda baiga no sliktās puses, kad tur brīnās un kaut ko tādu nu, baigi jocīgi saskata. Protams, tas vienā brīdī tā ir jocīgi, protams, un kauns, protams, pašam pa sevi, ka tev jāplēš grāmatas, jo neviens šitā nedara. Dažādo kurpju vides instalācija Rīgā, Valmierā, Jelgavā, Ventspilī un Ludzā vēl būs skatāma pāris nedēļu. Otrpus kurpēm ir QR kodi, kurus izmantojot var izlasīt cilvēku ar invaliditāti pieredzes stāstus. Artūrs Olševskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.